Nu, tad mums jārunā darbaholisms vai muļķība. Nē, apakšā, protams, ir bailes pazaudēt darbu, jo 30 gadus cilvēkiem ir skaldīts, ka tur aiz žoga stāv vēl 10 vai 20, bet šobrīd aiz žoga nestāv neviens. Mums ir izaugus jaunā paudze, kas strādāt negrib nemaz, laikām grib būt dzēnieki. Tā kā reiz es mēs teicu. Bet galvenais, ka viņi visi grib būt miljonāri. Bez darba. Nevar iepriecināt. Nākotnē miljonāri nebūs nekur. Nav lemts. Citādi pasauli varētu aiziet bojā. Šobrīd bojā ir tikai vecā sistēma. Neuztraucieties, ar pasauli viss būs kārtībā un ar mums arī. Mēs esam maza, ņipra un gudra tauta. Mēs esam izgājuši 90. Un mēs esam izdzīvotāji. Un tad, kad mēs, pateicoties Putinam, esam kļuvuši vēl vienotāki nekā agrāk bijām, mēs spējam palīdzēt, un mēs to mācīsimies un darīsim ar vien vairāk viens otram. Nu, tad jau arī to rezultātu būs daudz. Jo enerģija ir nevis jātaup, bet viņa ir jādod. Jo vairāk es dodu, jo vairāk tiek dots man. Un es dodu. Un man tiek dots. Un tas ir tik vienkārši. Par vientulību arī jāparunā, jo mēs jau savā ķermenī esam vieni. Mums ir jāprot ar sevi sadzīvot un jābūt godīgiem pašiem pret sevi. Tad mēs varam būt godīgi ar citiem. Tātad mazāk baidu, mazāk stresa, mazāk slimība. Un noteikti nebūs vīriešiem iemesls piedzerties, lai kaut ko risināt, jo tā jūs tik un tā neko nerisināt. Tikai sarežģāt vēl vairāk. Padomājiet par savu veselību arī jaunībā. Un tad, protams, par to darbu, un ja runājam valsts un pašvaldību sistēmā, tad tie, kas ir tie labākie, tie nebūtu neseņem labākās algas, tie nebūtu neņem labāku samats, jo tie, kas ir virs viņiem, noteikti negrib, lai viņas bīdītu uz augšu, jo viņi var zaudēt savu ērto un silto vietiņu. Un viņi prot pazemot, viņi prot to sauc par mobingu, un tā ir nopietna lieta. Un labam un godīgam cilvēkam viņš jau citus vērtē pēc sevi. Nu, tad jau tas, viņš saka, un tad jau tā ir, tad jau es neko nespēju, es neko nevar. Nu, man ir jāstrādā pār saviem spēkiem, nu, man brīvdienās jāpaliek ilgāk, bet piemaksu dabū priekšnieks. Un rājien tas, kas to dara. Jā, protams, ir par savu veselību jārūpējās. Mums tomēr ir sanatorijas. Mums var atļauties tie, kam alga ir višķi vairāk par izdzīvošanu, sakrāt nevis braukt ceļojumā uz Taizemi, bet aizbraukt 10 dienas uz Jaunķemeriem vai Druskinikiem. Atbrauksiet mājās, kā no jauna piedzimuši. Ne par ko nav jādomā. Vēl viena piebilde. Esiet tik laipni, slēdziet vakarā savus telefonus ārā un noteikti neņemiet līdz tualetē. Es zinu stāsts par daudziem noslīkušiem telefoniem. Dargs prieks iet tualetē ar telefonu rokām. Vai to vajag? Jūs neesat ātrā palīdzība, bet brīžiem jūs kļūstat par miskasti, uzklausiet citas sūdzības. Arī radinieku sūdzības, protams, ja sūdzās pa veselību, sūtiet pie ārsta. Bet vai viņi ir pie ārsta? Nu, neiet jau gan. Jo viņi nekam neticot. Man pagājušajā nedēļā bija vīrietis. Viņš arī teica, ka netic vakcīnām un netic vīrusiem. Nu, man bija tāds jauks komentārs. Nu, nezinu, vai viņam likās jauks. Man jā. Nu, saslims ar vīrusu un nomirs, un tad jau redzēs. Ja humoris jau tad saprat. Nu, ja nē, tad nav man problēma. Smelidies svēkus zemē. Gaisā.
gaisā jūtos pavasaris. Un nevis vakarā iet staigāt, bet agri no rīta. Man bija klepus. Tagad tāda atblāzuma. Tie sīrupi tomēr ir labi. Nu, ja mēs slim esam, tad mums zāles ir jādzer. Nevis drusīgi iedzer, paliek labāk. Un pārējām et ārā. Tur jau var pie vainas, ka cilvēki paši ir vainīgi, ka neizārstējies līdz galam. Un pateicoties Covidam, arī ārsti ir sapratuši, ka ar vienu nedēļu ar vīrusu ir par maz. Arī parasto. Un šie parastie tagad ir tik ļoti maskējušies, tik dažādi izpaužās. Arī rotavīrus ir maskējies un mutējies. Tad tik un tā ieturiet distanci un mazgājiet rokas. Un nekautrēties. Uzlikt masku, ja jūs jūtat, ka to vajag. Vai nu jums būtu jāuztraucās, ko citi par to domā vai runā? Nu, noteikti ne. Ir svarīgi, ko jūs domājat par sevi. Ticiet sev, jo es jums ticu.